Re, viss ēters ir te! Sejas aizsarga masku lietošana kļuvusi par ikdienu. Veikalos stingri noteikts, ka bez tās neapkalpos. Taču gandrīz katrs mēdz to lietot nepareizi, norāda Rīgas Stradiņu universitātes profesors. Kādas ir biežākās kļūdas, skaidroja Dāvids Freidenfelds. Kopš pandēmijas sākuma, dodoties ārpus mājas, nedrīkst aizmirst masku. Lai ietu uz veikalu, tā ir tikpat nepieciešama kā naudas maks. Uzrunātie iedzīvotāji norāda, ka nu jau pie tām mazliet pierasts. Rīdzinieks Jānis gan teic, ka tās saukt par maskām nav pareizi. Nu, purnuzīt. Uzpurnus. Purnuzis, jo uzpurni suņiem, ar cilvēkiem purnuzis. Kāds jums patīk labāk, auduma vai medicīniskais? Praktiskāk ir šitos. Medicīniskais ātri noliet, lai šito izmazgā un kārtībā. Jānis gan norāda, ka savu masku mazgā 30 grādu temperatūrā un pēc tam to gludina. Rīgas Stradiņa universitātes asociētais profesors Ivars Svanadziņš gan ieteikt izvēlēties augstāku temperatūru. Tur došana būtu tomēr jāskatās, jo rekomendācija ir faktiski vismaz 60 grādi ar mazgāšanas līdzekli. Tas, kas ir pierādīts, ka ir efektīvs. Bet rīdzinieks Teodors teica, ka savu medicīnisko masku lieto vairāk kārt. Nu, tā ir kā ir. Grūtāk elpo tikai vienīgais. Tā jau nekādu vainu. Četras reizes es viņu lietoju. Nu. Kā jūs viņu izmetat vai liekat maisiņā? Nu, ieliek maisiņā, un, bet kopējām izkastu. Vai lipiņas noplēšat maskai? Nē, pārgriežu tikai. Nu, bišķi iegriežu tur tādas. Nu, pārgriežu pušu, lai nevajag putni aiznest tur. Noplēst ļipiņas esot labā prakse, bet profesors teica, ka elpošanu iespējams apgrūtina tieši atkārtot maskas vilkšana un vienreiz lietojamā masku mazgāšana sabojā filtru. Tā būtu labā prakse, bet faktiski labā prakse būtu viņu izmest tā, lai viņi nenonāktu ārpus atkrituma tvertnes. Maska ir filtrs, un jebkurš filtrs, ar kuru mēs elpojam vai pūšām ventilācijas gaisu vai eļu mašīnā, viņš ir pilns, viņš ar tām daļām, kuras viņš aiztur, viņš arī piepildās. Līdz ar to pēc kaut kāda brīža objektīvi tas filtrs nestrādā kā filtrs, bet kā plēva priekšā. Profesors norāda, ka kļūdas, ko cilvēki pieļauj masku valkājot, palikušas nemainīgas kopš pandēmijas sākuma. Masku nedrīkst aiztikt ar rokām. Tas gan novērojams bieži, un cilvēki to dara neapzināti. Bet maska savu jēgu zaudē tad, kad tā novilkta uz zoda. Ivars Svanadziņš aicina pārliecināties par maskas atbilstību. Viņš pats lieto tikai medicīniskās maskas. Tā lielā problēma ar auduma maskām ir tā, ka faktiski vairumam no viņām nav pilnīgi nekāda ideja, no kā viņas īsti ir taisītas un ko viņas īsti aiztur. Arī auduma maskas paredzētas lietošanai no 2 līdz 4 stundām. Tad tās jāmazgā, bet to ne katrs dara. Profesors atgādina, ka izvēloties masku jāpārbauda, vai tā certificēta un atbilst Eiropas vadlīnijām. Dāvids Freidenfelds, Ivans Milovs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.